katru gadu, kad es strādāju ar māksliniekiem un runāju ar viņiem, tad gan tiešā, gan pārnestā nozīmē tas ir pārsteigums, jo gan mākslas darbs ir pārsteigums, gan arī ierasti procesi, kā mēs nonākam līdz izstādes rezultātam, ir dažkārt pārsteiguma pilns. Mūziķiem performance ir uz skatuves, un viss iepriekšējais ir sagatavots mājās, un koncepts ir noslīpēts. Tas augstākais lidojums ir tieši skatuves un vienā laikā kopā ar publiku. Bet māksliniekiem tas ir pilnīgi savādāk. Nedēļu vai divas pirms fóruma mēs kopā ar māksliniekiem strādājam koncertu zālē. Un es esmu pieredzējis to, ka tas ir tas viņu mirklis, kad viņi iznāk ārā no savas čaulas, kad viņi rada to darbu. Un iespējams tā fóruma atklāšanas diena varbūt jau ir nedaudz pēc tā galvenā notikuma, kas ir radies māksliniekam. Tāpēc mākslas izstādes priekš manis ir tāds pārsteigums, kas rodas procesā. Un es, protams, aicinu visus nākt un iepazīties ar šī procesa rezultātu. Un noteikti katrs var šeit atrast sev ko interesantu.